Vairāki simti dalībnieku no 15 valstīm piedalījās pasaules kausa sacensībās K1, kuras notika Rīgā. Jānis Freimanis kārtējo reizi apliecināja savu meistarību, kā rezultātā iegūts zelts. Vairākkārtējais Latvijas un Baltijas čempions, talsnieks Jānis Freimanis, tagad var lepoties arī ar pasaules kausa čempiona titulu. Lai gan sākotnēji grupā bija paredzēti 6 pretinieki, rezultātā cīņas ringā sacentās tikai latvietis ar lietuvieti. Pretinieks bija labs lietuvietis. Es viņu zināju jau pirms tam. Es strādāju, viņš bija nedaudz garāks manim, nedaudz lielāks kājas, tās masīvāks. Pirms cīņas mazliet tā kā sabijos, neteiks, tā iegāja iekšā. Tā es jau biju noskaņojies, kustējos, un tad es sapratu, kā jau uz viņu jāstrādā. Pēc pirmā raunda jau sapratu, ka cīņa ir manējā. Pasaules kausā neizpalika arī bez atbalstītājiem. Kā vienmēr lielākā emocionālā spriedze jāiztur trenerim, kas cīņu vēro no malas. Skats bija tās no malas, ka sākās raunds, katrs raunds, kurš sākās. Lietuvietis centās agresīvi uzsākt pirmo raundu. Līdz brīdim, kamēr Freimans izdarīja pāris sitienus pret viņu, tad līdz ar to lietuvietis apstājās un baigi ierobežot sāk strādāt. Un tas līdz ar to deva Freimanim iespēju izpausties. Tā kā vasara zelta medaļas ieguvējam aizritējuši strādājot Anglijā, tad intensīvi treniņi atsākās tikai no septembra. Bet ja mērķis ir cels, tad rezultāts neizpaliek. Ar otru vietu viņš negrib samierinātās, kā viņš teica, tad viņš grib pirmo vietu un pēc to viņš arī atbrauc. Katrā ziņā pirmā raunda smuki nostrādāja, otro vēl labāk un trešo pārliecinoši vispār. Tas ir tiesnieši atdeva lēmumu vienbalsīgi visi trīs raundas uzvar Freimanim. 25. Cīņa izrādījās zelta vērta. Sportists atklāja, ka ar katru cīņu kļūst tikai arvien vieglāk. Tu ieej iekšā un tev domāšana tik viegli paliek un visu tu. Es šī cīņā, ko es gribēju, visu to es varēju visu izsist. Tu kļūsi stiprāks, tikai jātrenējās. Psiholoģiski jā, pieredze jāiegūst, un tā, tas arī ļoti daudz nosaka. Lai gan iegūts nozīmīgs tituls, tomēr Jānis atklāja, ka cīņa bijusi tikai tāds spārīgs vien. Būtu vairāk cīņas, būtu savādāk, protams. Tā būtu varbūt labāk tā sajūta pēc cīņas. Nekā tu, ja tu čempionātā uzvar 3 cīņas, un tu esi dabūjis zelta medaļu, tas ir savādāk, nekā tu esi reizi ilgas finālā. Dabūju zelta medaļu, tas tā. Tagad sportists kopā ar pārējiem aktīvi gatavojas atklātajam Kaļiņingradas čempionātam. Bet galvenais notikums 30. novembrī tepat Talsos. Profesionālo cīņu, turnīru, kur piedalīsies talsnieki, rīdzinieki un sportisti ir plānots no Anglijas arī pretinieki. Un Jānis Freimans cīnīsies pār Baltijas jostu un Domas Strukšanas pār Latvijas čempionu jostu ar profesionāļiem. Nav zināt pretinieks, vēl iespējams tas būs Gvido Seilsa, ko man bija paredzēts pagājušajā gadā, jo viņš skaitās tagad Latvijā pirmais manā svara kategorijā. Un es gribētu viņu cīņu. Kāds tavs reitings tagad Latvijā šeit? Es pat nezinu, mums tā mazos svaros it kā nav tāda baigajā reitinga, bet nu… Kādā kategorijā tu startē? Līdz 66 kilogramiem. Man ir diezgan labs reitings tā, 25 cīņas, 20 uzvaras. Tas ir diezgan daudz priekš Latvijas. Dace Mieriņa, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija.